Re! Viss ēters ir te! Latgales mārai piemineklim vienoti Latvijai šogad aprit 80 gadi. Rēzeknes iedzīvotājiem piemineklis ir ne tikai pilsētas atpazīstamības zīmos, bet arī Latgales vienotības simbols. Atzīmējot Latgales māras 80. Jubilēju, pie pieminekļa tika veidots ziedu paklājs un vairāk Latgales kolēģi. No paša rīta Rēzeknē pie pieminekļa vienoti Latvijai notiek rosība pilsētas un Rēzeknes novada iedzīvotāji veido ziedu paklājus, kas ir veltīti pieminekļa 80. Gada dienai. Jāmin, ka vienoti Latvijai ir ne tikai Rēzeknes atpazīstamības zīmols, bet arī visas Latgales un latgaliešu brīvības un cerības simbols. Mēs veidojam māras krustu. Nu jā, īpaši, jo arī mūsu piemineklis Māra, kā tautā iesaucas Latgales Māra, arī rokās savās nes krustu, kurš svētī visu Latgali, visu Latviju. Cik noprotu, tad viens pats šeit esi atnācis, uzzināji no skolotājas. Nu, kāpēc atnāci varbūt? Palīdzēt, iešu, palīdzēšu. Tā, mūsu Māra ir taču 80 gadi. Ko tu zini par šo pieminekli? Ko tev tas nozīmē? Man šis piemineklis nozīmē brīvību Latgalei. Piemineklim ar unikāls liktenis Rēzeknē tas tika atklāts 1939. Gada 8. septembrī. Padomju laikos piemineklis tika divreiz nogāsts. Trešo reizi to atjaunoja 1992. Gada 13. augustā. Piemineklī veidoja tēlnieka Kārļa Jansona dēls Andrijs Jansons un tēlnieks Indulis Folkmanis. Lai Latgales māra taptu ārzemju latgalieši savāca 15 000 dolāru. Atceras latgaliešu kultūras darbu biedrības latgaliešu izpilddirektors Pēteris Keišs. Daudzas lietas varēja nokārt tikai dolāriem. Gan vedot granītu no Krievijas, no Leningradas tanī laikā, gan kārtot lietas citur. Šeit ir bruģis, kas nāk no Kurzemes. Šeit ir liepainieku un ventspilnieku arī darba augļi. Nerunāt jau par latgaliešiem. Ļoti interesants moments bija tajā laikā, par ko jau, protams, ir runāts, kad šo pieminekli atklāja igauni. To, ko es redzēju pēc atklāšanas, ka šeit veci cilvēki metās ceļā ar astarām acīm, acīs teica paldies par to, ka šis piemineklis ir. Par godu pieminekļa vienoti Latvijai 80. Gada dienai klājā nāca trešo reizi pārizdotā pieminekļa vēsturei veltīta grāmata Piemineklis un laiks. Svetlana Dudarenaka, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.